Tautaslietu šķās mākslas studijas Dzilna pirmsākums saistās ar toreiz jaunā Limbaša kultūras namu uzcelšanu, jo līdz ar to radās piemērotas stāpes, kur izvietot stēles. Šos notikumus labi atceras toreizējā kultūras nama direktora. Vispirms kaut kur te patās pa visiem stāviem izgāja šitas stāpas, tad pašās beigās, kad dzīve tad turpinājās, tad, kad beidzās lielās pašiem savas apkures, kad ogļa krātu bija izvākt, tad iztīrīja pagrabu un Dzilna ievācās pagrabiņā. Es kultūras tam pagalma pagrabiņā, vai ne, un tā līdz šī brīdī viņiem pagrabiņš ir ļoti mīļš. Nu, kas saistās ar šodienu, es teikšu, ka tie ir tāda svētki skaistumam. Skaistumam, kas priecē aci, sirdi un dvēseli. Ir arī interesants stāsts par to, kā kolektīvs ieguva savu nosaukumu. Es strādāju kultūras nodaļā tagad, un Rita bija kultūras direktore. Un es nācu pāri laukumam, un man pēkšņi iesājās prātā zaļa Dzilna diegu vilka carpelēku akmentiņu. Un Rita grāba te rudens lapas. Un es viņai saku, Rita, nu, bet taču jāliek Dzilna. Nu, protams, visi atbalsti, un tā ir Dzilna. Gadu gaitā Dzilnu par savu studiju saukušas ļoti daudzas tās dalībnieces. Te tapuši dažādi gan tradicionāli, gan savam laikam moderni izstrādājumi. Arī šajā jubilejas reizē dalībnieces bija sarīkojušas modes skati ar pašu darinātiem tērpiem. Audējas, kas studijā darbojušās tās pirmsākumos, atceras, kā mācījušās aust latviešu tradicionālos rakstus. Tas jau bija tikai pirmsākums, un kur mēs meklējām pa muzejiem materiālus un visus. Un tā mums sākās tautstārpē era, kur arī tika muzejos vākts un darīts. Studijai gadu gaitā bijušas vairākas vadītājas. Noteikti jāpiemina Rasma Kolkina, kas kolektīvu vadījusi vairāk nekā 30 gadus un audējā mācījusi ne tikai šī senā amata prasmes, bet arī uzstādījusi augstu kvalitātes latiņu, kas Dzilnai ļāvusi ierindoties starp labākajām Latvijas studijām. Tagadējā vadītāja Baiba Vaivara stāsta, ka ilgus gadus strādājot pie dziesmas svētku izstāžu iekārtošanas, Dzilnas sieva veikums labi iepazīts. Dzilnai vienmēr ir bijuši labākie darbi, ja, un vienmēr ir bijuši galvenās problēmas ir ar to, ka grūtības kaut ko atstāt nepaņēmtu. Ja. Dzilnām vienmēr ir bijuši ļoti kvalitatīvi darbi. Ja. Un tieši tāpēc, varbūt tas ir pamata iemesls, kāpēc es piekritu, kad mani ļoti aicināja vadīt Dzilnas, tad es piekritu, tāpēc, ka viņas strādā lieliski. Nu, kāpēc? Nu, te tāda radoša vide vai te tāda talantīga sievas? Te ir, nu, kā lai saka, te ir nevis vienkārši talantīgas sievas, bet viņas ir daudz talantīgas sievas, ja? Kas patiesībā Latvijai nav nemaz tik ļoti raksturīgi, ja? Tik liels kolektīvs kā ir Dzilnas, un tas ir brīnišķīgi, ja? Un tieši, un patiesībā tas, ka ir tāds spēks, ja tik daudz to, un nu, redziet, tas ir tāpēc, ka viņām bija ļoti ilgstoši, ja, vairāk kā 30 gadus fantastiski vadītāja ir Rasma Kolkina, ja, kas viņas ir nostādījusi uz kājām, es nezinu, nu un gribas teikt, ka gandrīz palaidus tautās, ja, vai ne? Un tur mēs tai kokā, ja, redzam, cik pamatīgi un cik daudz to meiteņu te ir bijis un cik daudz vēl ar vienauži. Vadītāji arī priecājas par entuziasmu, ar kādu kolektīvs darbojas. Viņi gatavi viens otram palīdzēt. Tas, manuprāt, ir pats lielākais un labākais, ja, ka viens otram palīdz. Viens pie otra ir gatavs iet un jautāt, ja, nevis skatīties un gaidīt, ka kāds kaut ko iedos vai liks darīt. Ja. Brīnišķīgi ir. Nu, un šajās četrās dienās, ko mēs likām šo te izstādi, ja, veidojām un gatavojāmies svētkiem, ja, jāsaka tā, meitenes, jaunās meitenes pat paņēma atvaļinājumu. Nopietni no darba paņēma atvaļinājumu. Redz, kāda ir, nevis vienkārši pēc darba atskriešu kaut kādu, jā, bet nu, ar tādu mīlestību kolektīvā. Jā. Fantastiski vienkārši. Jā, es esmu ļoti, ļoti priecīgi par to, kas notiek. Jubilejas izstādē Limbaša kultūras namā apskatāmi 39 dalībnieču darbi. Vadītāji priecājas, ka pēdējos gados kolektīvs piesaistījis arī jaunas austu gribētājas, un par to gandrīz arī ilgadējās audējas. Interesi nav pazudusi, tā jau zūda ar gadiem. Tas jau jaunieni, jau kas to visu saskatās, nu viņiem patīk.
Un tur ir tikai prieks, jo vairāk jauno, jo labāk. Nu, mēs vismaz to latvisko garu uzturēsim. Dzilnas darbi gadu gaitā bijuši apskatām izstādēs gan tepat Latvijā, gan daudz vietu pasaulē. Tāpat šobrīd un vēl kādu laiku ik viens tiek aicināts uz īpašo 50. Jubilejas izstādi Limbažu kultūras namā.